Iedzīvotāji visbiežāk netiek iesaistīti svarīgu jautājumu apspriešanā, par ko lēmumus pieņem pašvaldību vadība. Piemēram, miljonus vērta pašvaldību infrastruktūra tiek uzbūvēta bez pieejas daļai sabiedrības, piemēram, cilvēkiem ar invaliditāti. Pie šādiem secinājumiem pēc revīzijas vairākās pašvaldībās nonākusi valsts kontrole. Un par to stāsta Zanda Ozola Balode. Iedzīvotāju līdzdalību pašvaldību darbā valsts kontrole vērtēja 11 pašvaldībās. Kā vienu no atskaites punktiem ņemot no jauna būvētu infrastruktūras objektu pieejamību cilvēkiem ar invaliditāti. No 34 infrastruktūras objektiem, kuru izbūvē ieguldīti 70 miljonu eiro, gandrīz visos, jeb 33 valsts kontrole kopā ar sadarbības partneriem konstatēja nepilnības. Proti daļai sabiedrības tie nav pieejami bez citu palīdzības. Kas varbūt šajā gadījumā ir pats uztraucošākais, ir tas, ka bieži vien mēs dzirdējām pretreakciju no pašvaldību speciālistiem par to, ka bet kā, nu mēs taču izdarījām visu pēc priekšrakstiem, pēc būvnormatīviem, viss tā kā atbilst. Bet nu, šajā brīdī man gribas uzdot jautājumu, vai mēs taisām priekš būvnormatīviem vai priekš cilvēkiem. Bieži vien tas aprobežojās ar to, ka kaut kā nebūtu ir jādabū un cilvēks ritenkrēslā ēkā, nepadomājot par to, ka varbūt ir arī cilvēks ar kustību traucējumiem, kur nepārvietojas ritenkrēslā, un ir arī ar dzirdes traucējumiem, redzes traucējumiem, arī vecāku gadagājumu cilvēku, kuram varbūt pat nav šīs te invaliditātes. Valsts kontrole norāda, šī ir tikai neliela ilustrācija tam, ka pašvaldības iedzīvotājus lielākoties iesaista tikai formāli. Proti, kad jāizstrādā attīstības vīzija, iedzīvotāji tiek iesaistīti, bet kad vīzija jāiedzīvina dzīvē, iedzīvotājiem viedoklis vairs netiek prasīts. Ja tas būtu pakalpojums privātā sektorā, tad iedzīvotājiem būtu iespēja aiziet pie kā citu pakalpojumu sniedzēju, diemžēl attiecībās pašvaldība tādas iespējas īsti nav. Un iedzīvotājs drīzāk paliek vispār bez iespējām pilnvērtīgi dzīvot un eksistēt attiecīgajā pašvaldībā. Kvalitāte zūd, ja nav patiesas vēlmes noskaidrot iedzīvotāju vajadzības. Tā secinājušas nevaldības organizācijas. Providus vadošā pētniece Līga Stafecka norāda, ka nevien iedzīvotāji bieži vien neusticis pašvaldībai, ir arī otrādi. Pašvaldības neuzskata, ka iedzīvotāji ko saprot. Neusticēšanās ir apusēja, un tāpēc es teiktu, ka tā partnerība ir nenovērtēta, un viņai ļoti svarīgi pie tā strādāt un saprast, ka patiesībā tie ir mūsu padomdevēji. Sniedzot priekšlikumus, valsts kontrole aicina iesaistīt iedzīvotājus visos būtiskos jautājumos, īpaši attīstot jauniešu līdzdalību. To darīt pamanāmi, kā arī sniegt iedzīvotājiem atgriezinisko saiti visos gadījumos, kad viņi piedalījušies. Zanda Ozola Balode, Latvijas televīzija.